Jau trešo reizi laulātie Gaļina un Česlavs Šostakovskis zvērēja viens otram mīlestību un uzticību. Pirmo reizi šis aizkustinošais brīdis notika 1967. Gada 22. aprīlī. Tad 1992. Gadā sudraba kāzās, un lūk jau atkal viņi ieradās dzimtsarakstu nodaļā, lai nosvinētu viņu ģimenes 50 gadu jubileju. Čustu, kaņiešanē. Sajūtu, protams, ir pārpārēm, paskatos uz saviem draugiem, mazbērniem, savu ģimeni, vienkārši patīkami, ka esi nodzīvojis līdz šiem gadiem. Es varu apbrīnot un gūt baudu no savas ģimenes un draugiem. Šostakovsku pāris jau divas reizes ir paveicis tautas paražu, ir uzcēluši divas mājas, laiduši pasaulē divus dēlus. Runājot par dārzniecību, tā ir mīļākā Gaļinas un Česlava nodarbošanās. Jau daudzu gadu garumā viņi seko kārtībai pie Šūņu ezera, labiekārto ūdenskrātuves krastu un ik gadu piedalās pilsētas rīkotajā piemājas teritorijas noformējuma konkursā. Īsti darba rūki, tā laulātos raksturo viņu draugi, un lai par to pārliecinātos, pietiek tikai palūkoties uz viņu rokām. Nu, kā bi mēs rešājam vmēsti. Mēs visu risinām kopā. Mums nav tā, ka viens ir noteicošais. Mēs parunājam, apspriežam, kāds no variantiem ir labākais, to arī pieņemam. Atpūšamies un strādājam kopā. Jā, visur esam kopā, arī strādājam. Es no darba saņemu baudu. Kāds dzer, smēķē, bet es strādāju. Man patīk izveidot kaut ko. Zelta kāzu svētku ceremonija nerko neatšķiras no laulības registrācijas. Būtiska priekšrocība ir šo aizkustinošo brīdi piedzīvot kopā jau ar saviem bērniem un četriem mazbērniem, kuri šim pārim jau ir četri. Jaunākajai mazmeitiņai ir 4 gadi, bet vecākajai 17. Šostakovsku pāris par godu viesiem kļūs Katūna ballē, kas notiks 28. Maijā Daugavpils novada kultūras centrā. Pasākuma laikā tiks noteikts labākais jaunā pāra 2016 kāzu video.